Sveicināti! Šodien kopā ar mani Vēro Lohna mēs parunāsim par skaistumu un fitnesu. 17. maijā Studio 69 notiek bodybuildinga un fitnesa čempionāts. Un šodien pie mums ciemos ir viena no konkursa dalībniecēm. Sveiki! Stādies priekšā! Sveiki! Mani sauc Madara Mazēsīte. Es esmu no Dobeles un pirmo reizi piedalos šādās fitnesa sacensībās. Kāpēc tu izvēlēji fitnesu? Tu izveido savu ķermeni. Ķermeņi ļoti sievišķīgi. Tas ir visfošākais hobijs, kāds vien var būt. Citiem hobijs ir spēlēt kārtis, citiem hobijs ir zīmē, citiem hobijs ir dziedāt. Mans hobijs ir fitness. Tas, ar ko es aizraujos. Un kāpēc izvēlēji piedalīt šajā konkursā? Es vēlos sev pārbaudīt, cik es daudz var izturēt. Šī diēta mūs ļoti pārbauda, cik mēs ilgi to spējam. Tas ir ļoti grūti, ir pat reizēm grūti pasmaidīt, ir pat grūti reizēm parunāt ar cilvēku, jo mēs patērējam visu laiku spēku. Un pastāsti mums par savu vingrinājumu. Varbūt tev ir kaut kādi speciāli vingrinājumi? Top 3 varbūt? Man nav speciāli vingrinājumi. Es atnāku uz sporta zāli, satieku treneru. Treners pasaka, ko mēs darām. Mēs to arī darām. Es laiku uzticos ar savu treneru. Viņš ir mans mākslinieks. Es esmu plastilīns. Viņš ir mākslinieks. Viņš veido no plastilīna figūru. Un pastāsti mums par savu diētu. Ēdu ļoti daudz ko. Man ēdienu kāda ir dažādīga, daudzveidīga, tāpēc, kad es ēdu visu balto gaļu, tā ir vista, tilapī, visādas baltās zivtiņas un lāsītis, tuncītis, viss kaut kas, gliemenītes un tā. Un no rokhidrātiem es ļoti uzmanīgi šobrīd. Bet tev vairāk vai mazāk koboku mīlas. Un kur tu strādi? Varbūt tev ir hobija kaut kāda? Hobijas. Vienīgais hobijas, kas ir, tas ir fitness. Es atbraucu no darba 6:30. Es esmu zālē 3 stundas un atgriežos mājās 9:10, 11:00 kaut kur vakar. Visa mana dzīve ir apmēram ap fitness. Un kur tu strādi? Es strādāju grīdas seguma veikalā par sekretāru asistentu. Kāpēc žūrija vajag izvēlēt tieši tevi? Es domāju, kad es esmu skaista. Es māku tev pasniegt. Man ir skaists mājas. Par ķermeni, ķermeņa proporcijas man arī ir. Es domāju, kad es ciešu ar visiem saviem trumpiem un mēģināšu sasniegt, ko vien var sasniegt. Vai konkursa tev galvenais ir uzvarēt? Nē. Es šobrīd esmu tikai attīstības procesā. Es šobrīd attīstos. Es domāju iet vēl uz nākamajiem gadiem, vēl uz augšu. Es tikai esmu pats mazumiņš, kas no manis ir izveidots. Es esmu tikai iesācējis. Es nevaru uzreiz iet, jā, es būšu pirmā. Top 3? Varbūt arī. Es nezinu, kādas ir manas pretinietas. Mēs visi esam, es zinu to, ka mēs visi esam skaisti. Bet žūrija lems, kura būs pirmā. Un kāda krāsa tev būs spēlt kostīms? Mans bikīni ir saknā krāsā. Man liekas, ka bondīniem piestāv. Jā, sākumā ar kādam akmeņiem? Ar akmeņiem Surovski, jā, ļoti daudziem. Un kleitā kāda krāsa? Kleita ir zilā. Piesaņot manā mācīm. Un tavi novēlējumi citiem dalībniekiem? Mans novēlējums būt stiprām. Iet uz priekšu, nepadoties, neraudāt, neteikt, es to nevaru. Ir jāsaka, es to varu. Un ejam, esam skaistas un parādam visu, kas mums ir. Paldies tev. Paldies tev arī.